Sveiki visiem! Dāks, un es vēlējos šodien uzfilmēt šādu video, ļoti īpašu video. Pēc kā ir iznākusi versija Minecraft 13.0, kas iekļauj ļoti daudz lietu. Kā arī es jums vēlējos atvainoties par to, ka es ilgu laiku nefilmēju video. Kā arī tāpēc, kad bija pieejams Mobizen atjauninājums, es to atjaunoju. Bet es nespēju atcerēties tā paroli. Tā kā rakstiet komentārijos, ar ko es varu filmēt, lai es varētu filmēt nākošās Minecraft epizodes. Jā, man nav ko darīt, es sēžu mājās, apslimis un jums filmēju video. Un tagad es jums pastāstīšu, kādas lietas ir iekļautas. Jaunajā Minecraftā 13.0 ir iekļauts saules paneļi, ar ko var ieslēgt gaismu un tā. Kā arī dzels durvis, dzels trapdori, visu veidu durvis, pressure plate, kas ir svara plātes, kas ir domātas, lai atvērtu daudz ko. Kā arī ir iekļauts, kad ja tu no zirnekļa izcit ārā tos stringus, tad tu viņus vari likt. Un ir arī tagad ir arī priekš tiem stringiem tie puļķi, pie kuriem piestiprināt, lai varētu uztaisīt trepu. Un tā kā tagad viņu var uztaisīt, rodas problēma, kāpēc nav dispenser, kāpēc nav tādu lietu. Un jā, tas nedaudz sūkā. Ir redstone lampas un ir redstone torči, ir jaunās sliedes, papildinājās 2 veidi tagad. Tagad kopā 4 veidi. Un tas arī ir viss. Rakstiet komentāros, ar ko es varu filmēt normāli, tā kā ar Mobizen vai arī kā man atjaunot kā man atjaunot šo te Mobizen passwordu, tāpēc, ka es iegāju un es spiedu forgot passwordu un man lika e-mailā iečekot, kad 2 stundu laikā man atsūtīs paroli. Pasīties iečekot. Es skatos, bet tur nesalasāmiem hieroglifiem rakstīts, kas ķīniešu valodām, tur var uzrakstīt angļu valodu, bet tāpat tur nekā nav, tā kā rādīs Mobizen YouTube kanālā. Labi, paldies, ka skatījāties, ar jums bija Dāks un tiekamies nākamreiz. Atā!